20. maijā Daugavpilī 12. reizi norisināja starptautiskā akcija Muzeja nakts. Šī gada devīze – laika rats. Pasākums notika 11 pilsētas kultūra vēsturiskajos objektos. Akcijā piedalījās Daugavpils notpētniecības un mākslas muzejs, pilsētas dome, māla, mākslas centrs, Daugavpils cietoksnis, Marka Rotko mākslas centrs, muzejs Cebreja Daugavpilī un Latgalē, Mārtiņa Lutera katedrāls Kroša rūpnīca. Pirmo reizi par muzeja nakts dalībniekiem kļuva Medicīnas koledžas muzejs, Saules skola un Šmakokas muzejs. No gidu stāstītā apmeklētāja varēja uzzināt par stiprā latgaliešu dzērienu rašanos un Šmakokas dzēršanas tradīcijām Latgalē. Daugavpils dizaina un mākslas skola nolēma piedalīties šī gada akcijā vairāk ar tās vēsturi saistītu apstākļu dēļ. Šīs gads Saules skolā ir jubilējas gads. Mēs svinam 100 gadus gadu jubilēju kopš skolas dibināšanas un arī 25 gadi kopš skolas atjaunošanas 1992. gadā. Un tāpēc, sakarā ar to, mēs nolēmām atvērt savas durvis, parādīt apmeklētājiem skolu. Mēs arī lepojamies ar to, ka skola tagad ir renovēta. Mums ir atjaunots trešais stāvs. No tā stāva arī pavērās skats uz Daugavu un tiltu. Un, mūsuprāt, pilsētnieki arī ir pelnījuši to redzēt. Kā arī iepazīties ar izstādēm, jo pašlaik ir vismaz trīs izstādes skolā. Daugavpils mākslinieku izstāde, arī mūsu tekstil mākslas darbu un kokapstrādes darbu izstāde. Pirms dažām dienām Saules skolai tika piešķirts profesionālās izglītības kompetences centra status, kas paver plašas iespējas tālākai iestādes attīstībai. Muzeja nakts apmeklētājiem bija iespēja vērot aizraujošu priekšnesumu ēnu spēles. Pilsētas muzejā nodarbi pēc sirds patikas atrada gan bērni, gan pieaugušie. Ar lielu aizrautību viņi izmēģināja loka šaušanu un kartona mamutu medības, piedalījās meistarklasēs, aplūkoja muzeja ekspozīcijas un labprāt apsveicinājās ar spūku, kurš šajā nemierīgajā naktī mūstas un klaiņo pa muzeju. Uz vienu dienu izstādes rīkotāji no Sankt-Pēterburgas pagarināja holografijas mākslas izstādes gaismas maģija apskates laiku. Daudzi mēģināja pieskarties šķietami nokarenajiem ceriņu ziediem un saprast, kā viņu acu priekšā olas pārvēršas par cālēniem. Muzeja pagalmā publiku izklaidēja radošo kolektīvu dalībnieki. Apmeklētāji atzina, ka viņa cenšas nepalaist garām nevienu muzeja nakts pasākumu. Ejam katru gadu uz Birkeneļiem braucām. Jā, šodien šeit ar mazbērniem. Ļoti jauki, laiks labs, patīkami. Tā ir iespēja aiziet uz vietu, kur tu ikdienā neaizēji un ieraudzīt kaut ko jaunu un tā kā plašākam redzeslokam. Katru gadu mani audzekni šeit uzstājas. Esmu mūzikas skolotāja, jā, un mani audzekni šeit dziedāja. Daugavpils cietoksni apmeklētāji uzmanību piesaista ne tikai bezmaksas ekskursijas, bet arī daudzās izstādes, mākslas instalācijas, koncerti amatnieku tirdziņš ielu kafejnīca, bet par svētku kulmināciju kļuva Martas balle, kas Daugavpilī norisinājas pirmo reizi. Uz tās atklāšanu ieradās Pēteris I un Katrīna I ar svītu. Pasākumus cietoksnī apmeklēja vairāk nekā 11 tūkstoši cilvēku. Otro gadu akcijā piedalās arī Daugavpils pilsētas dome. Šoreiz apmeklētāji varēja aplūkot pilsētas muzeja sagatavoto izstādi par pagājušā gadsimta priekšvēlēšanu aģitāciju un paši piedalīties nepolitiskās vēlēšanās nobalsot par objektu, kuru viņi noteikti vēlētos apmeklēt muzeja nakts laikā. Balsošanā piedalījās 260 cilvēki. Visvairāk balsu ieguva Daugavpils cietoksnis, otrā vietā Šmakokas muzejs, dalītu trešo vietu ieguva Rotko mākslas centrs un pilsētas muzejs. Apmeklētāji izmanto iespēju ierakstīt video apsveikumu pilsētāja tās dzimšanas dienā un atstāt novēlējumus nākamā sasaukuma deputātiem. Tas, kādi būs muzeju un nakts pasākumi nākamgad, būs atkarīgs no starptautiskās akcijas nākamā gada tēmas.